Edvīns Kočāns – attīstība drošībai. Edvīns Kočāns ar politiku un transporta nozari ir saistīts diezgan sen. Kādreiz viņš ir bijis pietuvināts tēvzemiešiem. Satiksmes ministra Kaspara Gerharda laikā viņš kļuva par Latvijas dzelzceļa valdes locekli. Pirms 8 gadiem Kočāns bija starp partijas Latvijas attīstībai dibinātājiem. 2020. Gada vasarā viņš zaudēja Latvijas dzelzceļa elektrotehniskās pārvaldes vadītāja amatu, bet tad tika uzaicināts strādāt akciju sabiedrībā SV Baltics par valdes padomnieku. Uzņēmumu, kas iepriekš saucās Svarko Baltics, savulaik dibināja starptautiskā Svarko grupa. Bet nu pastarpinātais īpašnieks ir uzņēmuma vienīgais valdes loceklis, Lietuvā dzīvojošais ASV pilsonis Todds Deivids Svensons. Latvijā ikdienas darbus vada padomes priekšsēdētāja vietnieks Andris Tīfentāls, kurš mēdz pildīt arī Svensona tulka funkcijas. Saskaņā ar lietas materiāliem, pagājušā gada martā Kočāns tikās ar Svensonu un Tīfentālu restorānā Laivu centrs Daugavas krastā Zvirgzdu salā. Kočāns zināja, ka kopš 2018. Gada SV Baltics ir noslēgts līgums ar Rīgas satiksmes meitas uzņēmumu Rīgas Sats. Par integrētās sakaru sistēmas atbalstu un tehnisko apkopi SV Baltics no Rīgas Sats ik mēnesi saņem vairāk nekā 200 000 eiro. Līgums ir spēkā līdz 2023. Gada maijam, bet uzņēmumā tolaik bija bažas, ka to varētu laust ātrāk. Kočāns sarunā restorānā lika noprast, ka viņam ir ļoti labas attiecības Rīgas domes satiksmes un transporta lietu komitejas priekšsēdētāju Olafu Pulku, kurš varot ietekmēt to, ka līgums netiks pārtraukts. Vajagot iedot 5, kas būtu prezents Olafam, tā nodrošinot veiksmīgu sadarbību arī nākotnē, lāstīja Kočāns. Tīfentāls Svensonam arī esot iztulkojis, ka esot vajadzīgi 5 000. Saskaņā ar apsūdzību, turpat restorānā Svensons naudu Kočānam arī esot iedevis. No lietas materiālos esošajām pāris Kočāna telefonsarunām ar Pulku redzams, ka patiesībā viņi ir attāli paziņas, kas vien redzējušies satiksmes ministrijas gaitenos laikā, kad Pulks strādājas pasažieru vilcienā. Kočāns vairākas reizes mēģināja pierunāt Pulku tikties, lai pastāstītu par SV Baltics iecerēm, kam Pulks galu galā piekrita. Publiskā vietā pie saktas puķu tirgus. Tikai rudenī, kad Knabi jau bija uzsācis kriminālu procesu un aizturējis Kočānu, Pulks uzzinājis, ka ticis piesaukts saistībā ar kukuli. Man viens pazīstams cilvēks lūdzu, vai es nevaru aprunāties, jo viņam bija it kā kaut kādas problēmas, nezinu, ar Rīgas Sats, vai tur jāturpina līgums, vai lauž, vai ko. Es jau nianses vairs neatceros. Nu, saprotiet, tāda situācija ir diezgan bieži, kad Rīgas dome, uzņēmumi ir ļoti sarežģīta sistēma, un dažreiz gadās, ka tiešām ir kaut kādas saziņas problēmas, ka nevar viens otru vai saklausīt vai izdzirdēt, un tad darētu varbūt šādu cilvēku uzklausīt, un ja tas ir kas noderīgs, tad tur palīdzēt. Skaidrs, ka šajā brīdī bija tā informācijas nodeva tālāk Rīgas satiksmes vadībai, lai viņi izlēma, vai tā viņiem ir noderīga vai nē. Ir sen runāts par visādiem lobiju reģistriem, man nebūtu nekādas problēmas arī kaut kādā tādā atzīmēties, es ar kādu ticies. Ja? Tā kā tas vēlreiz, es saku, tas nebija nekas slēpjams, un tas, ka viņš tur kaut ko bija sliktu iecerējis, nu, tās ir viņa problēmas, un par to viņš sodi saņēma. Knabi izmeklēšanā konstatēja, ka jau nākamajās dienās pēc tam, kad Kočāns dabūja no SV Baltics vadības naudu, viņš sazinājas ar savu auto BMW X5 līzinga kompāniju un iemaksāja 5 000 eiro. Arī neilgi pēc tam notikušo dārza traktora pirkumu par 2800 eiro Knabi vērtēja kā kuklim pieņemtās naudas tēriņus. Kočāns, kas oktobrī pēc aizturēšanas savu vainu noliedza, decembrī prokuratūrā to tomēr atzina. Lieta tika izlemta ārpus tiesas, prokurora priekšstāvā par sodu piespriežot viņam 12 000 eiro naudas sodu. Sarunā ar de facto Kočāns gan stāsta, ka notikušais bijis vien pārpratums. Nu, tur notika domstarpība, es negribēju vairāk nekādas problēmas, ne sev, ne ģimenei. Tāpēc es, kā sanāks, tā sanāca, tā ir mums pateikt precīzāk. Nomaksāju sodu, ko man piespriedā, un es atvainojos vienkārši, lai šī, nu, teiksim, starpgadījums netraucētu, tāpēc, nu, diezgan reputācija vispārējais, teiksim, var paslīdēt. Tāds starpgadījums, kur es pat nezinu, kā komentēt, ja, teiksim, nekādu, teiksim, kā jūs sakiet, kukuļošana nebija plānota pavisam savādāk. Nu, prezentu bija, jūs tur stāstījāt vismaz saviem tiem kolēģiem, jā, vai Balti, ka vajag tā kā prezentu iedot, un vajag iedot pieci. Nē, redziet, nu, ņemot vērā, ka man nav tā stiprās angļu valodas zināšanas, jā, teiksim. Un līdz ar to es domāju, ka tur pārpratumi sanāca, bet lai netaisītu nekādu ažiotāžu, jā, teiksim, es piekritu, nu, ka esmu vainīgs, un
un gāja pretī, sargājuši iesaves. Krimināla procesa par kukuļu došanu tika sākts arī pret SV Baltikas valdes locekli Todu Svensonu. Taču decembra sākumā knaptošai daļā izbeidza, jo nevarēja iegūt nepārprotamus pierādījumus, ka Svensons naudu iedevis tieši priekš kukuļa. Uzņēmumā komentārus par šo lietu nesniedza. Telefoniski gan padomes priekšsēdētāja vietnieks un sarunā ar Kočānu klātesošais Tīfentāls, gan padomes priekšsēdētāja un Toda Svensona sieva, Lietuvas pilsone Vaiva Svensone, runāt atteicās. Arī SV Baltikas biroja ēkā neviens vadības pārstāvis nebija sastopams, un bez atbildēm palika arī rakstiskie jautājumi. Tikmēr Rīgas atsvaldes loceklis Edgars Bebris, kas šajā matē ir kopš pagājušā gada aprīļa, de facto rakstiski apliecināja, ka līgums ar SV Baltikas joprojām ir spēkā, taču šobrīd Rīgas ats ir uzsākusi iekārtu uzturēšanas līguma iepirkuma procedūras sagatavošanas darbus. Kā krimināla procesa varētu ietekmēt nākotnes sadarbību ar SV Baltikas, Bebris skaidro, ka Rīgas ats korporatīvās pārvaldības politika paredz izvairīšanos no negodprātīgiem darījumu partneriem vai partneriem ar sliktu reputāciju. Arī no Rīgas satiksmes valdes priekšsēdētājs Džimtas Innuses teiktā noprotams, ka nākotnē sadarbība ar SV Baltikas ir maz ticama. Innusa, kas savulaik ieņēma vadošu samatu satiksmes ministrijā un pazīst Kočānu no tiem laikiem, stāsta, ka Kočāns kā SV Baltikas pārstāvis pagājušajā gadā bija pieteicies uz vizīti arī pie viņas. Tā notika viņas darba kabinetā. Kopš es šeit strādāju, man dažādos veidos uzrunā dažādi bijušie kolēģi, tieši un netieši saistīti kolēģi, protams, jo strādājot satiksmes ministrijā diezgan plašu kontaktloks, protams, visas šīs, nu, teiksim, tādas nekonkrētās sarunas par potenciālām sadarbībām. Tādas ir bijušas, bet tādām patiesībā nav izšķirošas nozīmes lēmumu pieņemšanā, kādas ir Rīgas satiksmes turpmākie plāni attiecībā uz savām informācijas sistēmām. Šobrīd Rīgas satiksmes interesēs esot saņemt savā īpašumā visas iekārtas, par kurām gadu garumā SV Baltikas ir maksātas tik lielas summas, uzsver Innusa. Līguma izbeigšana ir vērtēta, līguma izbeigšana maksāt vēl dārgāk nekā līdz šim samaksātā summa, to mēs esam vērtējuši no tāda aspekta, vai mēs pirmkārt varam laust, otrkārt, ko tas nozīmē Rīgas satiksmes flotes pārvaldībai, vai mēs varētu nodrošināt kustības vadību un kas notiktu ar iekārtām. Faktiski visos šajos 3-4 aspektus, vai mums ir ar ko aizvietot, ja? Jo ja nav ar ko aizvietot un nav tūlītās arī ar kā nodrošināt alternatīvos veidos to pašu procesu organizēšanu, tad faktiski mēs nevaram atteikties. Un šis ir nu, viens no šādiem gadījumiem, kad faktiski Rīgas satiksme ir nu, zināmā mērā iedzīta stūrī, jo mums šo sistēmu vajag, bez tās nevar nodrošināt šādu apjomu transporta parku pārvaldīšanu. Un tieši tāpēc līgums beigsies un punkts.